Valdība vakar, sākot skatīt nākamā gada valsts budžetu, nolēmusi finansēt jaunas prioritātes par 783,5 miljoniem eiro. Bez tam atbalstīti Finanšu ministrijas priekšlikumi izmaiņām nodokļos turpmākajiem 3 gadiem. Budžetu saimā plānos iesniegt 3. oktobrī, kad darbs ar valsts galveno finanšu dokumentu turpināsies parlamentā. Šorīt uz interviju aicinājām budžetu un finanšu komisijas priekšsēdētāju biedru no Nacionālās apvienības Artūru Butānu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kopējais budžeta izdevuma konteksts, 16,1 miljārds eiro, varētu būt, kā finanšu ministrs sacījis, milzīga summa, taču, kā mēs zinām, tik un tā vienmēr par mazi, jā, un daudzām prioritātēm arī par mazi. Bet tas balanss, kas šobrīd no jūsu puses skatoties, kā izskatās iezīmēs labi starp vajadzību apmierināšanu un saimniecisku tērēšanu, teiksim tā. Faktiski tas, ko mēs redzam vakardiena ministra kabinetā skatītajā dokumentā, tas ir tāds, šobrīd tādā sagatavošanas fāze tāds prožektora budžets, ar skaļām frāzēm, bet kuriem būtībā, ja mēs skatāmies tālāk tās tabulas, tad ļoti daudz no tā nav saprotams, ir tādas apaļas frāzes, teiksim, kaut vai veselības nozarē šis lielais finansējums nav atreferēts, kā tieši tas tiks tērēts. Tas, faktiski, ko mēs neatrodam, ir šīs konkurētspējas jautājumi ar uzņēmējdarbību. Kam, teiksim, iepriekšējā valdībā bija augsta prioritāte, bet šajā valdībā mēs ne deklarācijā, ne budžeta uzmetumā neredzam ne par konkurētspēju Baltijas mērogā, par nodokļiem, par eksporta kāpināšanu šeit. Īsti nevar runāt, ka tā būtu saskatāma prioritāte šobrīd. Jā, ka mums darba devēja arī no pat Andras Bitte arī sacīja un norādīja uz to. Bet, ja mēs runājam citējot uz prožektoru budžets, un tad šim spilgtums būtu jāsamazina, vai tie ir spektrāli kaut kas jāizmaina šajā prožektorā par to konkurētspēju un ekonomikas investīciju attīstību domājot? Es teiktu, ka būtu šim te skaļajiem virsrakstiem jāsako saturam. Jo, teiksim, ja tiek paziņots, ka būs atvieglojums maziem vidējiem biznesam, beigās paskatāmies, ka faktiski nodoklis netiek samazināts. Ja, un tas izmaiņas ir kosmētisks un skars tikai 3%. Ja. Un mazais biznes gaidīs sen jau vienkāršotu un atvieglotu režīmu. Tas nav tik daudz pateikts, ka tiks regulēts banku sektors. Redzam, ka no virspeļas nodokļa koalīcija ir atteikusies. Būs UIN avans maksājums, kas nav viens un tas pats. Būtībā tas, ko mēs redzam, ka ir skaļi lozungi, ja, bet tam neseko arī konkrēti spējas jautājumos. Viņam neseko konkrēti darbi. Tad, kad ir jautājums par nodokļu celšanu, tad mēs ievērojam šo te Baltijas kontekstu, tad akcīze tiks celta, ja, es saprotu, arī PVN likme svaigiem dārziņiem tiks celta. Savukārt, tad, kad jāsamazina darba spēks loks uz līdzvērtīgu Baltijā, tad šī te darbība izpaliek. Ja, un tas tā krasi nomainījās pa dažām nedēļām viss. Jūs to relatīvi nesen tomēr bijāt arī valdības sastāvā. Vai tas, tagad jau skatoties uz to, ka perspektīvā jūs to kritiku izsakāt, ka vēl vajag piepucēt frāzes pārvērst no saukļiem par darbiem ar segumu. Ko tu tā viss tā pēkšņi sasagriezās? Vēl finanšu ministra vadībā, tad vēl līdz pagājušajam mēnesim, vēl līdz augustam notika darbs ar domu, ka tūlīt tiks šīs te nodokļu izmaiņas veiktas, un tur ekonomikas ministri no Nacionālās apvienības ieņēma būtisku lomu, un kopā ar darba devēju konfederāciju, ar LTRK un citiem nozares pārstāvjiem izstrādāja šo te programmu, ko tad mainīt, meklēt tādus kompromisus, ja, starp finanšu ministrijas iespējām un to, ko uzņēmējiem vajag. Faktiski redzam, viss tas darbs pusgada laikā izdarītais šobrīd netiek darīts. Jā, ir jautājumi par nekustamā īpašuma nodokli ar šīm kadastrālajām vērtībām, kas kāps. Man nav saprotams arī, kā kultūras ministri šobrīd klusē par to, ka tiek paredzēts likvidēt autora atlīdzības režīmu, ja, ko būtībā viss radošā nozare, uz ko strādā. Tā kā, es domāju, virzoties uz budžetu uz priekšu, tas nepilnības parādīsies. Un arī no savas puses mēs noteikti iezīmēsim savas prioritātes. Par prioritātēm arī varam turpināt. Tām atvēlēti 783 miljoni. Prioritātes tātad drošība, izglītība, veselība. Jūs jau iezīmējāt, ka par veselību jums gribētos tādu skaidrāku aprakstu, kas tiks tērēts. Bet es gribēju jautāt par Nacionālās apvienības prioritātēm runājot. Kā tās pašlaik atainojas jaunās valdības plānos? Jā, papildus drošībai ir tādas trīs Nacionālās apvienības prioritātes. Pirmā ir, kā jau es minēju, ir ar darbspēku nodokļu samazināšanu vispār šo te konkurētspēju, lai vietējais uzņēmējs būtu spējīgs gan eksportēt, gan celt algas, gan arī nodrošināt to, lai viņu šis ražojums arī veikalos būtu par pieejamu cenu. Otrais bloks noteikti ir demografiskie jautājumi. Ja, mēs redzam šobrīd, ka budžetā ir paredzēta 2,5 miljonu cietumnieku pusdienu palielināšanai, bet nav ne vārdu par brīvpusdienām.
Mēs noteikti redzam to, ka mātes, kas audzina bērnu, viņiem bērnu kopšanas atvaļinājuma laikā būtu jāsaņem finansējums tāds pats kā strādāšanas brīdī. Ja? Tas nedrīkst. Mēs nedrīkstam diskriminēt to, ka cilvēki veido stipras un kuplas ģimenes. Un trešais bloks noteikti saistīts ir ar reģioniem. Ja? Reģioniem, protams, skolu tīkls, slimnīca tīkls, tur Nacionāla apvienība būs kategoriski pret. Un arī iestrādes, ko satiksmes ministrs bija uzsācis ar reģionāliem ceļiem, šobrīd nevar sadzirdēt. Piekritīsiet jaunā satiksmes ministra prioritātēs, ir bažas par to, ka tiks celti tarifi reģionāliem transporta reisiem. Nu, tur es uzskatu, ka autoceļa arī sakārtošana, nu, tas ir tāds mugurkauls gan uzņēmējdarbībai, gan vispār, lai iedzīvotāji apdzīvot mūsu reģionus un varētu attīstīties. Bet šajā, jā, diezgan daudz racionālu pozīciju, arī kritikas uguntiņas, protams, loģiski ieskanas. Kā jūs saredzat to darbu pie nākamā gada budžeta, kāds tas būs? Jo iepriekš jau nereiz vien arī kritika ir bijusi, ka koalīcijas mašīna, kā to sauc, ir atkal nostrādājusi, un Saeimā budžets, kad nonāk, tad nekādas lielas izmaiņas vairs nenotiek koalīcijai bez šobām. Tas varētu būt izdevīgi jums šobrīd drusku cits, svaigāks skats uz šo. Vai jūs saredzat, ka būs pietiekami laba iespēja koriģēt un parlamentā diskutējot šo budžetu ar jūsu prioritātēm iniciatīvām papildināt. Jā, nu šeit es gribu izcelt divus aspektus. Nu, pirmkārt, ir iestrādes jau no iepriekšējās valdības, kā jūs minēju arī gan no mūsu ministriem, gan no citiem, kuras var turpināt. Un mēs nebūsim greizsirdīgi, ja Nacionālās apvienības iestrādes pabeigs gan ekonomikā, demografijā vai satiksmē vai citā nozarē, pabeigs jauniem ministri. Galvenais, es domāju, lai tas ir izdarīts, iedzīvotāju nozars to gaida. Otrs aspekts ir tieši par Saeimu un budžeta izskatīšanu, ko mēs budžeta komisijā darīsim. Mans tas aicinājums, ko es aicināju arī kā pozīcijas deputāts vēl pie iepriekšējā budžeta, tomēr, lai finanšu ministrija atnesot šo portfeli, neslēp ciparus, nu, teiksim, viena apaļa aile, tā kā šobrīd veselības nozare vai arī ekonomikas ministrijas ailē, viena aile, kurā ir liela summa, bet nav atreferējama. Un tādiem nosaukumiem kā kapacitātes celšana vai attīstība var paslēgt ļoti daudz ko, bet lai mēs skrupulos varētu izvērtēt. Es domāju, tas attiecās visiem arī pozīcijas deputātiem, lai saprast, par ko mēs balsojam. Tomēr vajag šo te detalizāciju. Es domāju arī jums kā žurnālistiem, lai labāk izsekot, arī tas nāktu tikai par labu un sabiedrībai būtu skaidrāks, kas tad īsti jaunajā budžetā būs. Jāsaka, ka šis arī tiks drusku dalīts, skaldīts kaut kādās pozīcijās no šī pirmā prožektora, kā jūs sacījāt, atspīdināšanas. Par nodokļiem vēl nedaudz arī turpinot, vairāk punktu izskanējuši, kas uz nākamo gadu attiecas. Tas būs saistībā gan ar akcijas nodokli. Degvielai, tabakai, azartspēles arī tiek pieminētas, kas savukārt nedaudz varbūt ir pašķīdis tas darba spēka nodokļu jautājums, ko mēs arī šorīt to pārunājam ar darba devēju pārstāvi. Cik daudz no šī vēl vajadzētu drusku tagad paspēt sasmelt, jo iepriekšējā pusgada diskusijas, kā es saprotu, no nozares iesaistītajiem pašlaik arī ir nelīdz galam iekodētas tajā piedāvājumā, kas uz nodokļiem attiecas. Jā, un papildus, noteikti, nu, papildus vēl jāmin, ka vismaz šobrīd ienāk informācija, ka tiks celt arī PVN likme svaigajiem dārziņiem un augļiem, kas vietējās izcelsmes. Un es domāju, tas tāds diezgan liels trauksmes signāls, jo nu, mēs zaudēsim kaimiņu valstīm, kur, teiksim, tepat netālu mūsu reģionā ir 0% vietējiem dārziņiem. Ja, un faktiski, ja mēs palielinām šo te PVN, ja valdība plāno palielināt šo te PVN nodokli, mēs ne tikai riskējam ar dārgāku preci veikalu plauktos, bet mēs riskējam ar to, ka mēs zaudējam pozīcijas tirgu no vietējā kapitāla. Un tas neatbilst mūsu nacionālajām interesēm. Par akcijas celšanu, jā, es piekrītu, ka azartspēlēm un tādām lietām Nacionāla apvienība vienmēr bijusi pret šādu nozari, un es domāju, ka tur konceptuāli iebildumu nav. Jautājums, vai celt mazajām vietējām vīndarītavām, alsdarītavām, vai tas ir tas veids, ja mēs pretī nenākam ar šo te darbspēka nodokļu atvieglojumu. Ja mēs būtu konkrēti spējā ar Baltijas valstīm labākie vai vismaz līdzvērtīgi, tad šādi te būtu saprotam, bet šobrīd vērsties pret nozarēm, kurās ir vietējais kapitāls, nedodot citus instrumentus, kā attīstīties un veicināt to IKP. Jo šobrīd jau budžetā mēs redzam tos tēriņu sadaļas, bet ļoti maz šeit mēs saskatām par ieguldīšanu ilgtermiņā. Vienalga, vai tie ir mūsu nākamie nodokļu maksātāji, kas dzims, vai uzņēmumi, kas varētu rasties. Nu, šo nevar saskatīt, un arī nodokļu politikā iztrūkst tās politikas par ilgtermiņu. Ja, un ir bažas, ka mēs ejam uz tādu šodienas domāšanu, un tas noteikti nav virziens, ko Nacionāla apvienība atbalsta. Vēl augustā tika minēts, ka Altuma paspārnē varētu veidot hipotekāro kredītņēmēju aizsardzības fondu, vai kas tāds vispār šobrīd tiek uzturēts sarunās?
Jā, mēs šobrīd budžeta komisijā esam rosinājuši arī publiski. Man ir prieks, ka šo ieceru, ko gan Nacionāla apvienība, gan profesora Leitāna ir akcentējis, ka tas ir saņēmis dzirdīgas ausis, jo būtībā es saņēmu arī no Latvijas Bankas datus, un tur es redzu, ka tie, kuriem šobrīd ir grūtības ar hipotekāro kredītu maksājumiem, ja, ir faktiski cilvēki, kas ir jaunie speciālisti, jaunās ģimenes, ja, tad ekonomiski aktīvi, reproduktīvā vecumā, un ja viņiem ir grūtības nomaksāt hipotekāro kredītu, un valsts nenāk ar altumu vai kādu citu līdzekli, kā nodrošināt, ka viņi nezaudē savu vienīgo mājokli, nu, tad mums var atkārtoties tāds scenārijs, kā iepriekšējā krīzes laikā ar emigrācijas vilni, pie tam ar šo te spējīgāko sabiedrības daļu, es gribētu teikt. Nu, tas ir tas, ko mēs nedrīkstam atļauties, tāpēc tāds buffer risinājums, ka altumu varētu garantēt nu, un sekt šos te izdevumus ar atsevišķu termiņu pagarinājumu, kur cilvēks spēj samaksāt. Es domāju, būtu viens no risinājumiem, bet nu, mēs budžeta komisijā skatām arī papildus altumu risinājumam arī to, kā teiksim, Grieķija ir iesaldējusi Euribor likmes un dažādas Polija ir pagarinājušas šos te hipotekāro kredītu maksājumus. Tā kā, nu, mums te ir viena šita alternatīva, tad iniciatīva par to, ka varētu procentu likmes procentu maksājumus attaisnotajos izdevumos iekļaut. Ko jūs par šo sakat? Es nu šobrīd mēs budžeta komisijā skatām vēl visus trīs scenārijus, tā kā mēs vēl visiem iziesim cauri, es negribu šobrīd ieņemt kategorisku pozīciju, bet es būtu konceptuāli pret to, ka valsts, ja mēs kā nodokļu maksātājs sadzam banku peļņu un amortizējam tādā veidā. Es domāju, ka mums ir gluži otrādi jāķerās pie banku virspeļņas, ja, un jāliek viņiem par savu naudu iet soli pretī iedzīvotājiem, tas ir divpusēji un solidāri būt tikai nevis valstī kompensēt šo te bankas peļņu. Tas konceptuāli, manuprāt, ir greizi. Nu ko, daudz vēl varētu būt greizumiņi un šķībumiņi, kas pielabojami. Sakosim mēs tam līdzi un paldies, ka izstāstījāt savu pozīciju šorīt. Vēl tikai vakar prožektoru budžets valdībā nonāca, tad jau noteikti par detaļām vēl dzirdēsim diskusijas. Ar uzlabojumiem varēsim virzīties. Paldies par sarunu. Paldies.